Islandē dzīvojošā latviete Andžela Zumente 15 gadus bijusi saistīta ar mazuļiem un viņu ienākšanu pasaulē. Andžela ir dūla, atbalsta topošās mammas mazuļa gaidīšanas laikā un dzemdībās. Bet Covids pamatīgi mainījis Andželas dzīvi. Mazuļi gan dzimst tāpat, tikai ar Andželas atbalstu attālināti, pa telefonu. Taču viņa pati tagad strādā policijā, kur apsargā Covid karantīnas pārkāpējus. Un vēl viņa pati smagi pārslimojusi Covid-19. Tā, ka sekas jūtamas joprojām. Andžela dodas uz kārtējo maiņu. Vēl pirms tā ir sākusies, viņai nav šaubu, ka diennaktī atvedīs vairākus cilvēkus, kuri būs pārkāpuši noteikumus. Un Andžela ģērbsies aizsargtērpā, lai viņus ievietotu kamerās. Karantīnas neievērošanu Islandē uzskata par ļoti nopietnu pārkāpumu. Ļoti bieži šie pārkāpumi iet roku rokā ar narkotiku lietošanu. Pusotru gadu strādāju Islandes policijā, un es tiešām varu droši pateikt, ka Islandes policija, ja cilvēki neievēro šos Covid likumus, tad noteikti tas cilvēks tiek arestēts. Sākumā viņu atved pie manis, tur, kur es strādāju, uz diennakti, un tālāk viņš tiek ievietots tādā tā kā slēgtajā Covid viesnīcā par neievērošanu, un tas sots tam cilvēkam par to, ka viņš nav ievērojis šo te karantīnas laiku, varētu būt Latvijas naudiņās kaut kur 500 eiro. Tas ir atsevišķas Covid mašīnas. Tie ir puiši, kas jauno pašu darbu sākumu ir apģērbti baltijos kombinzonos un maskās un brillēs, un viss mašīna ir speciāli aprīkota priekš Covida neievērotājiem. Viņus atved pie mums, viņiem vēlreiz paņem analīzes, paskatās, cik tālu viņš ir nosēdējis savā karantīnā vai nav nosēdējis. Tamēr viņš ir pie mums ieslodzījumā. Mans darbs ir skatīties, lai tas cilvēks neuztais pašnāvību vai tas cilvēks varbūt grib padzerties, varbūt viņam iedot kaut ko vajag paēst. Un tālāk tieši tādā pašā policijas ekipējumā viņš tiek pārvests uz Covid viesnīcu, kas ir arī policijas apsardzē. Es viņus nesaucu par sliktajiem cilvēkiem, es viņus saucu par cilvēkiem, kas vienkārši kaut kādā brīdī paši nav sevi sapratuši un gribās kaut ko izmēģināt, to, ko nevajadzētu izmēģināt. Arī Andžela pati ir izslimojusi Covid. Viņas stāsts gan sākās ar gluži vienkāršu zvanu no Covid centra un personisko mājasēdi, jo bija satikusi inficētu cilvēku. Man zvana pulkstens 10:00 vakarā. Tātad nākošā dienā pēc sava darba grafika 5:00 man būtu jāceļās un jātaisās uz darbiņu. 10:00 vakarā man paziņo, ka es nedrīkstu iet uz darbu, jo es esmu tikusies ar cilvēku, kurš ir slims ar Covid. Un, protams, kad sadraugums liels, nesaprašana, bērni uz skolu arī nedrīkst iet, es uz darbu. Es vairāk pārdzīvoju par to, kā es to paziņošu darba devējam. Es jūtos labi 5 dienas, pilnīgi vispār psihodam, Facebookā likdam kaut kādus rullīšus par to, kad, kas tās par muļķībām, jā, Covid ir, ok, bet man taču viņa nav, paskatīties uz manīm, es te vingroju, es te uzņemu kaut kādus TikTokus un smaidu un viss ir tik labi. 6. dienā man sākās tā kā muskuļu sāpes kaut kādas, bet es jau visiem atkal smejos un es saku tā, ka tās muskuļu sāpes man ir no gulēšanas, no nekā nedarīšanas. Man sākās tiešām, man ir lauž no tā visa. Un 8. dienā, teiksim tā, ir jāsaka, kā ir, es eju uz virtuvi, taisu piparmētru tēju ar ingveru saknīti un ar visu, ko, kas ir garšīgs, un es saprotu, kad ir nulle, ir absolūta nulle, un iestājās panika. Iestājās panika, es saucu Miķelīti, es saucu Pēterīti, viņi nāk uz virtuvi, es viņiem bāžu pie deguna gan piparmētrus, kas ļoti labi smaržo, gan citronu, gan ingveru. Beigās jau aiziet līdz tam, kad es rauju leduskapu vaļā un taisu pūdēto haizi uz bundžiņu vaļā un es saprotu, ka man ir pilnīga nulles reakcija. Tad es sēžu un tad es raudu. Tad es ļoti, ļoti raudāju, jo es sapratu, ka Covid tiešām ir.
Tas bija tas laiks, kad Islandē slimoja daudzi. No pavasarī bija pirmais uzliesmojums, pēc tam tāpat kā visur bija pauzīta, tā kā mieriņš tāds iestājies, bet es nevarētu teikt, ka Islandē kāds kaut ko būtu atlaidis un būtu kaut kādas teiksim, ballītas un tādā garā. Ja. Bāri tika attaisīti vaļā, bet policijas reidi vienmēr bija. Maksimums varēja atrasties bārā 20 cilvēki. Tātad tas, kas notika kāzās vai bērēs, ja, tika stingri ievēroti tiešām 2 metru distanci. Mums nav un nekad nav bijusi metru distance. Es nesaprotu par metru. Mums vienmēr ir tikai bijuši 2 metri distance, ja, teiksim, distancēšanās vienam no otra. Vienam dēlam analīzes bija pozitīvas, otram negatīvas. Arī pati Andžela beigās bija ar apstiprinātu Covid. Ja kāds domā, ka Covids ir tikai tad, ja klepo, ja kaut kas šņāca iekšā vai krāca, mums pilnīgi nekur nevienam nekas nešņāca, nekas nekrāca. Man temperatūra maksimums bija 38, varbūt arī pāris dienas. Miķelīts tātad, ja, 14-gadīgs bērns, nebija pilnīgi un absolūti nekas. Pozitīvs Covid tests. Es, nu, man gāja ļoti smagi, jāsaka, kā ir ļoti, ļoti smagi ir tad, kad tu esi slimnīcā, ļoti smagi tad, kad tu esi mājās. Tā bija tāda diena, kad es tiešām tualetē gulēju uz grīdas un es ļoti, ļoti vēmu un es zvanīju sauc ātro palīdzību un, diemžēl, ātrā palīdzība neatbrauca. Ātrā palīdzība paskaidroja to, kad tie ir Covid simptomi, ka tas ir normāli, kad Andžela pacenties saņemies, aizrāpo lūdzu līdz istabai. Kamēr es rāpoju uz istabu, viņi bija ar manīm uz kontaktu un es ielīdu gultā. Un vēl ir tāds, nu, var jau būt kādam tas liksies normāli, bet man tā parasti nav pie saaugstēšanās. Man bija, teiksim, tāda gandrīz kā krampi. Es ļoti, ļoti trīcēju un tur tu var samest tonu segas vai vēl kaut ko un tas nepalīdz. Tas ir tāds tā kā fiziskais trīcējums. Vairāk vai mazāk es visiem saku, ka Covid ir psiholoģiska slimība. Ja tu esi stiprs, ja tu esi pozitīvs, kādam tev ir jābūt, katram cilvēkam ir jābūt tādam, tad tu viņu izturēsi. Nevajag spriest, ka kāds to var, kāds to nevar. Manā skatījumā visi tie kliedzēji, kas bļauj, kad Covid nav, kad nevajag nesāt maskas. Es ļoti atvainojos, bet tā tiešām ir kaut kāda, nu es redzēšu diagnozi, bet tiem cilvēkiem tiešām ir ļoti lielas psiholoģiskas problēmas. Jo ja tas cilvēks nepieņem to faktu, ka viņš ir visā pasaulē un viņam liekas, ka viņš no tā kaut kādīgi izbēgs, tas nozīmē, ka tas cilvēks īstenībā ir ļoti, ļoti vientuļš un ļoti, ļoti tukšs. Islandē Andžela vislabāk pazīst ģimenes, kuras gaida mazuļus. Andžela ir dūla, jeb atbalsta persona, kas palīdz gan sagatavoties mazuļu ienākšanai pasaulē, gan atbild uz 1001 jautājumu, gan ir klāt arī dzemdībās. Vismaz tā bija līdz Covidam. Tagad viņa atbalsta topošās mammas WhatsAppā vai mobilās sarunās. Un 2 mazuļi jau dzimuši tā, ar Andželas balsi, bet attālināti. Dūlas ne tiek ielaistas slimnīcās, ne dūlas, ne tēvi, nekas mammas iet un dzemdē vienas pašas. Mans uzdevums kā dūlai ir sirsnīgi sagatavot manu grūtniecīti pirms dzemdībām, un ja viņi ir sagatavoti, viņi fantastiski dzemdē. Mēs varam arī būt caur video, teiksim, caur messengeru vai WhatsApp, mēs varam būt un dzemdēt arī tā. Man bija 2 tādas dzemdību pieredzes. Jā, tiešām 2 meitenes, kas fantastiski piedzemdē. Jā, asteriņas birst, jā, nav mīļotais vīrietis. Jā, mēs to visas sapņojam, kaut kur domājam, mamma, vīrietis, dūla. Jā, nu, dūla nevar aizstāvēt vīru. Vīrs vienmēr ir daudz, daudz vairāk nekā dūla. Un vēl Andželai telefonā ir Covida pase. Islandē izdota izziņa, ka viņa infekcija ir izslimojusi un var droši ceļot. Viesojoties Latvijā, viņa novērojusi to, ka cilvēki pret Covidu joprojām neattiecas nopietni. Tāpat viņu pārsteidzis kaut vai tas, ka veselības centrā viņas mētelis nolicis tik cieši blakus sveša cilvēka virsdrēbēm.
Mīļie mani latvieši, nu kā tad tas nekādīgi nesakrīt, jo gardrobēs netiek ievērots pat metrs drēbē no drēbes, viņas tiek karinātas visas kopā. Ja mēs runājam par kaut kādu 2 metru distancēšanos vai metru distancēšanos, lai mēs nesaskārtos viens ar otru, un ja mēs atnākam uz poliklīniku, un poliklīnikā mūsu drēbes tiek saliktas kopā, un viņas tur stāv varbūt stundu minimums kopā. Nu, tie nav tarakāni, bet nu, Covid ir Covid, tā ir baktērija, kas, protams, ka noteikti pāriet uz otru drēbīti. Teiksim, ieejot tirgū vai lielveikalā, cilvēki absolūti nerespektē viens otru, kaut gan tas jau ir 8 mēneši, ja, teiksim, kaut kur, nu, tā kā grūtniecība gandrīz pagājusi, ja, un mēs jau visi zinām, kas ar mums notiek, tas nav nekāds jaunums, un mēs tik un tā nereaģējam uz to. Tas ir smagi, tas man tiešām ļoti, ļoti pārsteidz, kāpēc cilvēki attiecās paši pret sevi tā, jo pirmais, kad es saslimu ar Covid, bija tas, lai tikai no manis nesaslimtu mani darba kolēģi. Es nenesu ārā miskasti, kaut man mājās ir kāpņu telpā, es varu izmest miskasti, domādama, ka kaut tikai manas kaimiņienas nesaslimtu no manis, no maniem bērniem. Man mājās ir suns, par ko es ļoti, ļoti pārdzīvoju, jo suns bija jādod citiem cilvēkiem uz šo laiku, jo es nedrīkstēju iet ārā ar suni. Un es tiešām par to ļoti pārdzīvoju. Andžela saka, Islandē šis ir smags laiks, pieaudzis pašnāvību skaits, bieži konfliktē ģimenes. Tās ir Covida blaknes. Tas pašnāvības līmenis galīgi nav saistīts ar tumsu Islandē. Ja? Tas ir vairāk saistīts ar to, kad ir šis te Covids. Cilvēki ir bez darba, viņi ir ieslēgti mājās. Kādreiz man cilvēks saka tā, Andžela, bet tas taču ir ritīgi forši. Tagad daudz bērniņu sadzīmes, vīri ar sievām, beidzot ir mājās. Nē, mīļie, šajā laikā vīri ar sievām visvairāk sakasās, sakaujās un, diemžēl, nonāk pie manas darba vietiņā. Pilnīgi par kaut kādām nulles lietām, par grāmata ne tā bija nolikta vai ābols ne tur bija iegrausts, ja, par tādām pilnīgi. Tiešām tas pašnāvības līmenis un depresijas līmenis ir kāpis daudz, daudz augstāk ar šo te slimību. Covidu Andžela izslimoja rudenī, taču tā sekas viņa jūt joprojām. Ar galvu es saprotu, kad es gribu to izdarīt, fiziski es galīgi to nevaru izdarīt. Es nevaru paiet, es nevaru palasīt daudz. Ja? Man tātad darbā arī ir kompjūters, kurā man noteikti ir jāievada noteiktā informācija. Un vēl joprojām man tiešām peld, burti peld. Tas ir ļoti smagi, jo ar galvu tu gribi, bet fiziski tu to nevari. Ko mēs varam uztaisīt? Abrakadabra! Gandrīz visiem mājās ir. Pelmaņi! Islandē skolas vispār nevērās ciet. Vērās ciet universitāte un, teiksim, kaut kādas profskolas tādas, ja, teiksim, kā manam puikam 19-gadīgajam. Bet skoliņas kā tādas vispār Islandē neaiztaisīja ciet. Un bērni gāja skolām ar maskām. Katra skola, kas varēja tā, uztaisīja vēl maskas ar skolas emblēmiņu. Un mani puikas, kas tiešām katru dienu apmeklēja skolu, nevienu reizi nenāca mājās un neteica, fuj, tās stulbās maskas, kā man nepatīk, kā man. Mums gluži otrādi, mēs visu pārvērtām tādos smieklos jautrībā, jo īstenībā skolotāji nevar redzēt, ka tu viņai rādi mēli, vai tu šķobies, ja, vai tev tur vēl kaut kas. Un bērniem, mīļiem vecāki bērniem uzliekot plākstarīt, viņiem jau ir tāds tā kā aizsardzības, tāds brūņas aizsardzības, ja es teikšu. Un ja jūs uzliekat savam bērnam masku, viņš taču vispār ir tā kā ar sēnes galviņu aizsegts, un viņš jūtās tāds drosmīgais, redz, kā viņam nekas nenotiks. Tāpēc pilnīgi un simtprocentīgi visi tie, kas bļauj, kad bērniem nav ērti maskās, tie ir viņa vecāki, tie nav bērni, kas bļauj par maskām. Islandē pat tas jautājums vispār nepaceļās par maskām, būt vai nebūt. Viņas vienkārši ir. Neviens par viņām nestrīdās, neviens par viņām nebļauj.
automātiski visiem kabatās, somās ir maskas, ejam veikalos, visur